Šajā video mēs parunāsim par to, ko mums stāsta lūzumi, sastiepumi, zilumi, nelaimes gadījumi, kodumi, apdagumi, dažādi dzēlieni, par ko tas viss mums runā. Nekas dzīvē nenotiek nejauši, nekas nav tāpat, arī tādas situācijas, kur liekas, ka nelaimes gadījums bija vienkārši pēkšņs vai nejaušs, tas nekas dzīvē nav nejauši, visu mēs piesaistam ar savu enerģiju, viss notiek saskaņā ar mūsu iekšējo stāvokli. Tāpēc ieklausīsimies un paskatīsimies, ko katra no šīm lietām mums grib pastāstīt un uz ko grib pievērst mūsu uzmanību. Nelaimes gadījumi. Nelaimes gadījumi nav nejauši. Mēs viņus piesaistam ar savu enerģiju. Nelaimes gadījumi paši savā pamatā ir pašsodīšanās. Ja cilvēks sevi vaino, ja viņš dzīvo vainas apziņā, ja viņam ir savi kaut kādi standarti un kritēriji, kam viņš grib atbilst vai ko viņš grib darīt un tas neatbilst, cilvēks sāk sevi vainot, cilvēks sāk sevi kritizēt, sodīt un šie te nelaimes gadījumi ir atspulks tam, kā nostrādā cilvēka iekšējais šis te pašsodīšanās magnēts. Ja cilvēks sevi pats kritizē un soda, tad kā tāda soda izpirkšana nāk šīs te sāpes, ar kurām viņš tā kā izpērk pats savu vainu. Katro konkrētā nelaimes gadījumā ir jāapskata, kura ķermeņa daļa tiek traumēta. Caur to arī cilvēks var saprast, uz ko tiek visvairāk tērēta enerģija vai kur notiek šī te sevis sodīšana, vainošana, kritizēšana, un caur to arī var ieraudzīt savu sakni un mainīt šo te enerģiju. Caur nelaimes gadījumiem var arī cilvēks izvairīties iet tur, kur viņš nevēlās vai darīt to, ko viņš negrib. Tas var būt kā tāds glābējzvans. Bet parasti šie nelaimes gadījumi ir tieši pašsodīšanās enerģijas rezultātā. Jo vairāk vainas apziņa, jo vairāk sevis nosodīšana, kritizēšana, jo smagākos nelaimes gadījumos cilvēks var iekļūt. Mums dzīvē var gadīties, ka mēs izdaram lietas vai pasakam lietas, ko mēs negribējām, pēc tam apzinoties, ka tas nebija īsti tas, ko es vēlējos. Šādos gadījumos ir jāskatās, ko es varu labot, ko es varu atlīdzināt, kuras varu kā vērst par labu. Bet neieslīgt šajā pašsodīšanā, sevis vainošanā. Tad, kad ir noticis kaut kāds gadījums, pajautā sev, vai es to izdarīju ar ļauniem nodomiem. Un ja šis gadījums, vārdi, darbība vai kaut kāds emociju izvirdums notika ne aiz ļauniem nodomiem, tad pašam no sevis jāpalaiž šī enerģija projām un jāsaprot, kad nevarēja dzīvē notikt savādāk, kā notika. Viss ir balansā, viss notiek tā, kā tam bija jānotiek, un no sevis jāpalaiž šī sodīšana, šī vainošana, sevis un citu vainošana. Jo, ja mēs nepalaižam šo enerģiju caur apzinātību, tad mēs caur šo enerģiju piesaistīsim sev nelaimes gadījumus. Tu vari atrast manā YouTube kanālā video, kur es tieši runāju par to, kad nevar notikt dzīvē savādāk, kā tas notiek. Un par to, kad lietas vienmēr notiek saskaņā ar tā brīža apziņas līmeni. Tāpēc mums ir jāsaprot konkrētā brīža gan pašu apziņas līmenis, gan otra cilvēka apziņas līmenis. Un attiecīgajā momentā, kāda tiek, kā teikt, ražota enerģija vai kādas ir cilvēka vibrācijas, kas piesaista attiecīgos vārdus un notikumus. Tāpēc viss dzīvē notiek tā, kā tam jānotiek, un vainas apziņai tur nav vietas. Zilumi. Zilumus mēs sev uzsitam, tāpēc, ka mēs sevi vainojam par to, ka mēs esam vāji. Ja cilvēks jūt, ka viņš izrādīja kaut kādu vājumu, varbūt nepateica vārdu kādu, varbūt neizteica savu viedokli, varbūt nepastāvēja par to, ko viņš grib, vai jūta savu ievainojamību, tad
radīsies situācijas, ka viņš sev uzsitīs zilumus. Tas ir kā signāls par to, kad jāiet ārā no šīs te vainas sajūtas. Un tas arī ir tāds kā sevis sodīšanas veids, tikai tāds maigākā stadijā nekā jau kāds nelaimes gadījums. Tāpēc katrs tavs zilums, ko tu sev sagādā, ir tavas pašas vainas apziņa, tava sajūta, ka tu izrādi kaut kur pārāk lielu vājumu. Varbūt tu kaut kur piekāpies, vai atkal otrādāk, tu biji pārāk stingrs, pārāk šerps, pārāk tāds as un juti, ka tu izrādīji savu vājumu tieši caur agresiju. Tāpēc paskaties savās vājībās un atbrīvo sevi no šīs enerģijas. Kodumi un dzēlieni. Kodumi un dzēlieni ir tie, ko mēs varam iegūt no dažādiem insektiem vai arī no kādiem dzīvniekiem. Tie paši pa sevi jau runā uz to, kad mēs saņemam dzēlienus vai kodienus. Un tas parasti runā par to, ka mēs paši sev kožam un paši esam dzēlīgi pret sevīm. Dažos gadījumos tas atspoguļo arī to, kad cilvēks ir kodīgs vai dzēlīgs pret citiem. Ja viņš nepārtraukti tā kā kādam iedzeļ vai iekož tādā tā kā sāpīgā vietā. Un šīs te enerģijas, kas ir negatīvas, kas ir vērstas pret sevīm vai pret citiem, viņas piesaista attiecīgos notikumus un šie te kodumi un dzēlieni mums par to runā. Tas aicina uz to, lai mēs paši neesam dzēlīgi pret sevīm un nekožam paši sev. Ja šo kodumu vai dzēlienu rezultātā izveidojās kādas pumpas, kuras ir, kuras kasās, tas nozīmē, ka mēs vēl sev piekasamies. Mēs paši sev kožam, mēs iedzeļam sev un pēc tam vēl piekasamies pie tā visa, pie mazām sīkām ikdienas lietām, kur mēs esam pārāk, gribam būt perfekti, vai pārāk sekot saviem dzīves šabloniem, un tas ziņo tieši par to. Ja kodumu vai dzēlienu rezultātā rodas sarkana apsārtusi āda, tas nozīmē runā uz to, ka mēs esam dzīvojam ilūzijā vēlmei atbilst kāda šabloniem. Ļoti liela vēlme ir izpatikt citiem, un šie te apsārtumi liecina par to, ka tu dzīvo, lai izpatiktu, ka tu baidies, ka tu neatbildīsi kādu standartiem. Un šeit arī var paskatīties, kurās ķermeņa daļās tas notiek. Ja tas notiek galvā vai kakla rajonā, tas nozīmē par to, ka tu ļoti baidies izpatikt citiem, ka tu kā persona, vai tu patiksi, vai tu atbildīsi citu standartiem, vai tu atbildīsi saviem standartiem, tu tieši gribi ļoti izpatikt kā cilvēks. Ja kodumi vai dzēlieni, piemēram, ir uz rokām, tas nozīmē, ka tu baidies, vai tu pareizi dari. Vai tas, ko tu dari, ir varbūt svētīgi, vai labi, vai atzīti, vai pareizi, vai jebkādīgi pozitīvi novērtē. Tu uztraucies ļoti, vai tava darbība atbildīs tam, ko citi sagaida. Ja attiecīgi kodumi un dzēlieni ir uz kājām, tad tu ļoti uztraucies, ko par tevi citi domās. Vai tu ej dzīvē pa pareizo ceļu, vai tu šajā momentā ej un dari pareizās lietas, vai tavs dzīves virziens atbildīs tam, ko citu no tevis sagaida. Tāpēc paskaties, kur tu sev kodu un dzel, paskaties, kurās dzīves jomās tu to dari un atbrīvo sevi no šīs enerģijas. Lūzim runā par to, kad ir ļoti agresīva, spēcīga enerģija sevis vai citu laušanā, kur tu ļoti spēcīgu enerģiju dod no sevis ārā, vai nu lai laustu sevi, vai lai laustu citus. Un laušana parasti notiek dēļ kaut kādiem standartiem, dēļ kaut kādām iedomām, dēļ kaut kādas izpatikšanas. Skaties, vai tu lauzi sevi, vai tu lauzi citus. Un tas atspoguļosies caur šādiem gadījumiem, ka cilvēks lauž vai nu roku, vai pirkstus, vai kāju, un šajos momentos atkal ir jāskatās uz konkrēto ķermeņa daļu, kura ir traumēta. Tā jau konkrētāk runās par to, vai nu tu lauž sevi kaut ko darīt, vai atkal iet, vai neiet. Ja, piemēram, lūzums ir
Labajā rokā tas nozīmē to, ka cilvēks sevi lauž un neļauj sev darīt to, ko viņš dzīvē vēlas. Ja lūzums ir kreisajā rokā, tas nozīmē, ka cilvēks sevi lauž darīt to, ko viņš nevēlas. Ja attiecīgais lūzums ir kājās, atkal labajā vai kreisajā, mēs varam ieraudzīt, vai nu mēs laužam sevi neiet tur, kur mēs gribam. Mēs gribam iet, mēs gribam dzīvē kaut ko darīt savādāku, un mēs neļaujam sev iet, tad lūzums būs labajā kājā. Ja mēs laužam kreiso kāju, tas nozīmē, ka mēs laužam sevi iet ne tajā virzienā darīt, ne tos darbus, ko mēs principā vēlētos darīt. Tā kā šeit mums ir jāskatās, kura ķermeņa daļa, un jāskatās šī te agresīvā enerģija dēļ, kā mēs sevi laužam. Kas pamatā ir par idejām, par šabloniem, par idejām, par visbrīnišķīgākajām varbūt idejām, kur mēs sevi laužam to darīt vai attiecīgi neļaujam sev kaut ko darīt. Vēl lūzumi var signalizēt par to, kad mēs negribam no kaut kā šķirties. Ja cilvēks sev burtiski lauž, kad viņš vēlas šķirties vai ne, bet nešķirās, vai attiecīgi atkal cilvēkiem ir jāšķirās, cilvēkiem varbūt ir jābrauc katram uz kādu savu valsti vai uz savu pilsētu, vai notiek kaut kāda dzīves gadījuma, kad notiek šī te atvadīšanās vai šķiršanās uz kādu laiku vai uz pavisam, tad arī cilvēks sev var radīt šos te lūzumus. Tā kā ieklausamies savā ķermenī, ieklausamies, ko tas saka, un mainam savu attieksmi, mainam savu redzējumu, mainam savu šo te enerģiju, kura piesaista attiecīgos notikumus. Sastiepumi un izmežģījumi. Visbiežāk mums sastiepumi ir vai nu rokās vai kājās. Un šeit atkal ir tieši tas pats, ka mums jāskatās, kurā rokā tas notiek vai kurā kājā, kur ir šis te sastiepums. Un arī mūsu sastiepumi runā tieši to pašu, ka mēs stiepjam sevi, ka mēs valkam, ka mēs mēģinam sevi izstiept uz visām pusēm, lai tikai atbilstu kaut kādiem kritērijiem, atbilstu šabloniem. Ļoti bieži cilvēks atraumē savas potītes un šie te potīšu izmežģījumi, ja potīšu traumas. Katra no potītēm atkal attiecīgi runā. Ja tā ir labā kāja, tas nozīmē, ka tu sevi stiep un velc, lai tu nedarītu, neļauj sev darīt to, ko tu vēlies. Ja tas ir kreisajā kājā, tad tu sevi stiep un velc, lai tu darītu to, ko tu nevēlies. Un šeit gribu piefiksēt tādu ļoti smalku niansi, ar ko sastapos dzīvē runājot ar cilvēkiem, ir tas, kad citreiz mēs neapzinamies, vai mēs to patiešām gribam vai negribam. Jo mēs esam tā iedzīvojušies savos ideālos, savos šablonos, ka mēs esam sevi pierunājuši un sevi iestāstījuši, ka mēs dzīvē gribam kaut ko. Mēs esam uzlikuši mērķi, mēs esam uzlikuši varbūt ideālu, kā mēs gribam izskatīties, vai ideālu, kā mēs gribam, kādu stāvokli mēs gribam sasniegt, vai finansiāli, vai sabiedrībā. Un šis ideāls, šis šablons mums ir kā tāds dzinējs, kas mums dzen uz priekšu, kas mums liek kaut ko darīt. Vai tas ir mācīties, vai tas ir izglītoties, vai tas iet uz kaut kādu iestādi un kaut ko darīt, vai tas ir sportot, vai tas ir kaut ko citu fizisku darīt, vai arī garīgās prakses, ka cilvēks ir ieņēmis ideālu, kāda viņam jāizskatās, un viņš sevi stiepj un velk uz šo te ideālu, un nedod sev mirkli atpūtai, nedod sev mirkli tādai pielāgošanai dzīves ritmam un just, vai šodien man tas ir jādara vai nav jādara. Un tad ir tas, ka, nu kā, es taču to gribu, es gribu labi izskatīties, es gribu būt gudrāk, es gribu sasniegt šo finansiālo stāvokli, un cilvēks sevi stiepj un velk un plēš uz pusēm, lai to dabūtu, jo viņš saka, nu, es gribu, tas tiešām ir, tā ir mana vēlme, bet tā ir tava ego vēlme, tā ir tava prāta vēlme, uz kuru tu sevi stiep, un tu pat nejūti to momentu, kas tad ir, kur esi tu, un kur jau ir tavi prāta šabloni. Un šīs te traumas liecina tieši par to, ka tu nedzirdi sevi
līdz tas tev liek apstāties un nomierināties un uz kādu brīdi pārstāt sevi stiept un vilkt vai nu tur, kur tu negribi, vai nu atkal, kur tu neļauj sev iet tur, kur tu vēlies. Tāpēc ieklausamies šajās niansēs, viņas nav tāpat, tavs ķermens ar tavu iekšējo enerģiju rāda katru lietu tavā dzīvē, arī šos sastiepumus. Tāpēc pārskati, kur ir tavi augstie šabloni, kur ir tavi ideāli, vai nu tev vajag kaut kādus muskuļus uzkačāt, vai kaut kādu formu dabūt, un tu katru dienu sevi dzen, tur skriet vai sportot vai vingrot, vai attiecīgi tev ir ideja par to, ka jābūt kaut kādam garīgumam, un tu sevi dzen kaut kādās praksēs, un šie te sastiepumi var būt kā signāls apstājies. Apstājies un vienkārši pārvērtē, vai tu neesi pārāk aizrāvies ar šo te ideālu, ar šo šablonu, kurš, protams, ka noteikti ir labs, vērtīgs, un no malas skatoties, nu, protams, tas, es taču to gribu, tas ir brīnišķīgi, bet paskatīties, vai tu jau pārmērīgi sevi nestiep un nevelc, un paskatīties, vai ir harmonija tavā dzīvē. Apdegumi. Apdegumi var būt dažādi. Apdegumi var būt no uguns, apdegumi var būt no saules, un apdegumi var arī būt no kāda karsta šķidruma. Apdegumu būtība ir ļoti agresīva, ļoti varmācīga enerģija uz pašsodīšanos. Tas burtiski tu iekšā sevi tā kā dedzini, tā kā uz, jāsaka, elles liesmas, un šie tie apdeguma pakāpe liecina par to, cik spēcīgi ir šī agresīvā reakcija ar enerģija. Cik spēcīgi tevī ir šī agresija pret sevi. Dusmas ir viena no šīm te agresīvajām reakcijām, kur tu ar savām dusmām apdedzini sevi un citus. Tāpēc vajag paskatīties, ja, piemēram, tu iedzer kaut ko karstu un apdedzini sev muti, mēli, tas nozīmē, ka pārskati savus ugunīgos vārdus, tie, kas aizdedzina, kas aizvaino un aizdedzina citus cilvēkus vai arī pašu sevi. Ja tu kritiski izturies pret sevim, ja tavi vārdi ir svilinoši, tad tu vari piesaistīt šo te zīmi signālu, lai tu apstājies šos te agresīvos, aizdedzinošos vārdus laist no sevis ārā, vai pret citiem, vai pret sevi. Ja tas notiek no saules vai no uguns, tad arī attiecīgi mēs skatāmies, kurā ķermeņa daļā tas ir noticis, un skatīties, par ko šī te ķermeņa daļa runā, kur es sevi noniecinu, kur es sevi izdedzinu, kur es sev neļauju iet dzīves ritmā. Un atkal mēs varam skatīties labā puse, tā ir vai kreisā puse, un ko tas man runā. Tātad apdegumi mūs aicina ieskatīties savās dusmās, savā iznīcinošajā enerģijā, kas vērsta parasti tā ir pašam pret sevi, bet varbūt arī, ka tu ar šo te enerģiju mēģini tā kā kaitēt vai izdedzināt vai iznīcināt kādu citu. Ieskatamies, ko mums ķermenis stāsta, tas ir mūsu varā piesaistīt šos notikumus, piesaistīt šīs zīmes, un attiecīgi, ja mēs ieklausamies viņās, tad mēs varam mainīt savu enerģiju, mēs varam mainīt savas domas, savus vārdus, to, ko mēs no sevis enerģētiski laižam ārā un piesaistīt pavisam citas notikumus. Viss ir mūsu pašu rokās.